Kādēļ nobalsoju par brūnu terasi? Tāpēc. Es domāju, krāsošu bežā krāsās, sorry par reižu beidz, bet jūs redzat, ka tad dienas otrajā pusē ir ēna un tumšu brūns būtu, man liekas, pat tumšu. Man šeit, ka šis varētu būt gaišāk un labāk. Nu, redzēsim. Un tā kā man pavisam noteikti ir vesels 2 princeses, tad viņām ir iekārtot šī vieta, kamēr es sākšu krāsot. Ziniet to šaubu mirkli, kad jūs esat frizētā, esat tikko sveiki nokrāsojis matus, tie ir slāpi, bet tie izskatās tumšāk un savādāk nekā jūs iedomājaties. Nu, man tā šobrīd ir ar šo te pirmo dēli un šo krāsu, jo man tā izskatās šobrīd pelēcīgāk un tāda tumšāk nekā bija paraugā. Bet, nu, cerēsim uz to labāko. Es rīt storijos ielikšu to, kā teras izskatīsies saules gaismā. Cerams, ka labi, tā kā droši piesko man, ja tu vēl to nedari. Es esmu viši nocels, tāpēc ir lietas skriešanas pauzīte. Nu, man jau likās, ka es nedaudz optimistiski aprēķināju krāsas daudzumu, jo jūs redzat, cik tālu es esmu tikus. Man ir šī daļa un vēl pakāpiens. Nu, labi, es dodos tagad uz veikalu vēl pēc krāsas. Nāšu pauzīt un paskatieties, kādas jau man ir kara traumas. Esmu tikus pie plāksteri un ķeramies klāt atlikušai daļai. Vesels 4 stundas vēlāk terasa ir nokrāsots, tagad jau šī ir pirms un pēc. Es nāku saldīties, būs ļoti interesanti redzēt to, kā nožūst. Bet iespējams krāsošu arī otro kārtu, bet jebkurā gadījumā seko līdzi, lai redzētu pārējās dārza sērijas un arī to, kā beigās izskatīsies terasa.